sekundes, minūtes, stundas, dienas pārtopot mēnešos jau atkal ir sakrājušās vienā veselumā – gadā. Nu jau aizvadītajā 2005. Gadā. Kāds tas ir bijis mums katram un arī mūsu pilsētai? Bet reizē ar pārvērtībām Bāmieras centrā vēl kāds iegūms. Esam liecinieki savas pilsētas vēsturei. Un arī tas ir šī gada notikums. Iezīmīgi šis gads ir arī Valmieras slimnīcai, proti kļūstot par reģionālas nozīmes veselības aprūpes centru, un līdz ar to pieaugot pacientu skaitam nāks domāt par rekonstrukcijas darbiem.